Persiks? Es kaut vēl vien. Es vien kā taisu arī savējo, bet... Nevajag, netais vaļā. Smirgi? Tu labrīs. Nē, vismaz man tā nešķiet. Zinā, es līdz šim pārstrājies pats spēlējis to plējus ar kaut kādiem cilvēkiem. Un tad, tagad vienkārši ir tajā Helio pat pāris muļķi parādījušies. Ja viņi sakā sev dēvē par lieliem muļķiem. Un viņi mazējiem. Tu... No augumā viņš viens taču ir mazs. Kāpēc vispār pat man turpināt šo spēli spēlēt? Jā, ja viņi varētu vienkārši šeit sēdēt un spēlēt. Kurš es esmu? Jā. Tu esi jā, apakšā. Pārbaldīgi. Tā kā tev patīk. Es šito čoku varu šaut? Nē, ko es nevienu čoku spēlēt. Re, kur ir Elliots. Kas man varu šaut? Kāpēc man ir Ukraina sašāva? Tā... Kāpēc nevar vienkārši visi parunāties un pateikt, ka tā, ka tā nav smuki? Nē, klausies, visi. Veci, tu aizskāri manas jūtas, es pat nezinu, kas tas ir par čauk. Baigi grūti bez peles šaut. Jā. Es tikko nogalināju, jā. Kāpēc, bļiek, kas man šaut? Kāpēc man apkārtojumā rāda, ka man nošaut? Edžo, tas tu? Es galēju atceries, kā tu miri. Vārprāt, nu pagad, džekit, davai bez šitā visā. Davai mums par rokām. Tas laika mēlons bija. Jau vecīt, vienkārši tu nezini, ar ko tu sasējies. Kā sanāk, jūs jums dod licināt, vai tā vai ne? Mēs pārsvarā iedzeram un aizējām ar draugiem un vēl esam mājās. Esam mājās. Vecīt, es pārlādēju, nešāk guļošu. Ar man godīgi, vai tu zini, kā rodas elektrība? Jā, pastāstīt. Tāpēc, ka manuprāt, tas ir absolūtais bullshit. Tas, ko mums cešas iestādīts mēdī. Man ir opcija. Es domāju, ka elektrība rodas saskaroties joniem. Joniem. Pulsiem un mīnusiem, es zinu, kaut kas arī tas ir tā rodas baterijas. Ā, tā ir baterija. Tā piedzima pirmā baterija. Kad pārgulēja plusiņš ar mīnus, un tad piedzima viens mazs bačiņš. Jā, zini kā... Nē, nu elektrība, nu kaut kā, es domāju, vādu kaut kā pārlēja tā, kad bija kaut kāds zemes pazeminājums, tik liels ar tādu enerģiju. Bullshit, vecīt. Vecīt, tu esi zeitgeistu pārskatījies. Jā. Tad pilnīgi noteikti. Tev drīzāk jāpaskatās, jāpaskatās. Es tev labāk pastāstīšu prikulu. Gribu prikulu? Jā. Kurš stāsts? Tas nav stāsts īstība. Kā sauc svarcelšanas... Sieviešu svarcelšanas sponsoru? Baterija Duracell. Kāpēc man ir pīstiks kaut kāds? Oh, es granātas metīšu. Jāķi! Yeah. Es zinu vienu latviešu svarcēlē. Jā, šeit Bācīgs un Bergmanis. Bergmanis ir mans onkars. Koha. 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 Vecīt, koha. Koha. Labi, nākamais jautājums tev, Armands. Kā rodas nauda? Nauda rodas... Kad tu daudz strādā. Kaut kas ir vērtīgs, un tu gribi kaut ko no otra paņemt, nenozogot. Un tad izdomāju, es to samaksāju. No, bet kā vispār izdomāju, ka būs tāda nauda? Grāpnieki izdomāja. Tā viņi pa pluso apzēga cilvēks. Tiek. Kāpēc zeme griežas? Ap savosi? Jā, kāpēc tā notiek? Kāpēc nestāv uz vietas? Kas ne? Kāpēc? Es tev pateikšu, kas ne? Jo viņa... Mēs vienkārši ejam zemāk visu laiku. A, ko viņai darīt? Urbjās. A, ko viņai darīt vēl? Nu, viņai lai iet strādāt. Kādam naudu jāpalnā. Pagaidiet. Labi, nāk pēdējais jautājums. Kā rodas vējš? Un tā nav Dona dziesa. Tad, kad dieviņš pūš. Kur tu te man stāvi ceļā? Es pēc piena uz veikalu eju. Kur tu esi, b***? Šitas ir daudz vienkāršāk nekā VR, bet joprojām ļoti sarežģīti. Tas ir daudz vienkāršāk nekā iet uz darbu. Es esmu reāli, man liekas, esmu reāli kujotas spēlētājs, kāds ir bijis šeit, izņemot Elendu. Elendu vēl nav bijis. Juris Kulakovs te bija. Protams, ka viņš te nav bijis. Ai, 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 ģevčonki, tiezi latākie noški. Ai, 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 noķonki. Nā, topai, topai. Mirsti suka, bandaroški. Tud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 
Vojta pa mani. Tā, karači. Tā, visi malā. Ā, es sapratu, te ir jānogalina.
Ā, man likās, tas ir tā kā Sims. Iemet granātu, jā, te nav iepazīšanas. Ā, man likās, ka mēs tepat cenšam. Kad vajadzēs te pārgulēt ar kādu? Jūs nenonāksiet labākās attiecībās, kā jūs atbijāt pašā sākumā. Ā, pārgulēt. Tad ņem granātu. Tas ir principā. Ar R1 uzmet granātu, jūs zini. Man ir tikko teikt. Nu kā, uzmest granātu, tas nav tas pats, kas uzmest draugu. Tas gan. Draugu uzmest patīkamāk. Labi, draugu uzmest ir daudz pizdātāks. P***ēts, nu fucking ey. Kas pa game? Pagau Eilans atnāca? Jā. Kas pa game? Tas ir Sims. Call of Duty. Jā, Sims, tikai mēs neesam saprast, kurā mirklī varēs tikai kļūt par labākiem. Es nevaru saprast, kad varēs ar kādu pārgulēt. Tāpēc tas laiks zaudē? Tāpēc, es jau zaudēju. Es esmu atpakaļ, jā. Tāpēc, ka tā ir tāda stratēģija. Tu sākumā visiem papis un pēc tam, kad visi to, nu, tāds mazāk gaida. Jā. Tikai viņi to otru daļu nav realizēja. Absolūti. Tā man zvanīja kaimiņiem. Tas soš pēc sūdiem. Tipiski. Nolaid ūdeni, kuram bija. Es kādu nogalināšu, uz es zvēru. Nav nemžā. Kas tas ir? Tas ir pitbariņš. Ja domājaties, ja Vimeo būtu populārāks par YouTube, tad visu sauktu par Vimeo es tiem. Man ir Rikim Morty Jumpers. Wow, bet jums nav nevienam Netflixa. Es drīz pirku Netflixa. Kāpēc tur ir tik daudz doma? Tā kā visu. Margarīns. Vē, es čistu pirkšu. Man ir Spotify ar reklāmā. Man ir, čomam ir, čoms lieto manējo Netflix. Un man čoms lieto nākos. Man čoms atdeva savu Netflix, tā kad aprecējās. Tu esi devīgs. Jā, man draudzene. Dzīvs ar došanas laiks. Labi.